Un es gribu atrādīt ļoti to jauko brīdi, ko tu man esi atsūtījis to video ar sāpīgākajiem brīžiem iespējams filmēšanā, jo visas tās lietas, kas filmēšanā izgāžās kaut kas vai nesanāk, tas nekāds prieks nav, es ticu. Nope. Tas viss ir laiks un nauda un čakars visu to pārfilmēt, bet pēc tam atskatīties, ne? Nu, es iedomājos. Citiem pasmieties. Jā, dažas izgrieztās epizodes, kā saka no filmas. Vai pareizi saku? Jā, jā, tās ir tādas, kas bija arī izaicinošas savā ziņā. Jā, jā. Izaicinošās epizodes. Jā. Labs pieteikums. Izaicinošās epizodes. Blueberry! Nē, 17.3, dublis 3. Lācim labu! Aiziet! Tā, un lai tu man pēstu, ja? Oh. Izlasot. Mierā, mierā. Dodam vēlreiz lapiņu. Kur mans tēvs? Kā vienmēr, medīja vācu šnicelis. Kur mans tēvs? Kā parasti, medīja šnicelis. Nedēļu šniceļu ēdājus. Sasūdītā labs. Jā, ko es gatlā? Jā. He, vecais! He, izlasi! Ēdam apakaļ govis ceļa. Paliekam visu savās pozīcijās. Kur mēs tās? Kā parasti. Nedēļu šniceļā taisa no to. Kur biznesis, es iedomājos tagad? Tā vēl pie tam bija profesionāla govs, nu speciāli atrasta, kurai pat simpatizē, ka viņai kāpja virsū. Jā. Bet tas nav tik viegli. Nu bija padzīvojis atmiņās, droši vien gremdējās. Jā, jā, jā. Bija, ne pirmā filma viņai. Tā. Bet jā, ka pienāk pie tās govs, tā sajūta ir tāda bišķi, tā neumulīga kā uzkāpt. Jā. Un tā, kad jūs redzēsiet, cik veikli viņš tajā filmā uzliec, cik skaisti tas izskatījās, un pirmo reizi nemaz tik labi neiet. Bet tagad pirmizrādē 8. Novembris, un tad kinoteātri, un tad? Jā, 8. novembrī būs tāds pirmo reizi Latvijā ir tāds notikums, ka visās fórumu cinemās zālēs vienlaicīgi mēs atklājam arī visā Latvijā, visās Latvijas zālēs būs tāds notikums, lai iesāktu šo Patriotu nedēļu. Jā, tā kā man tā cerība, ka vienkārši ar to mēs sākam to valsts svētku svinēšanu, un tad, protams, tur ir diezgan daudz brīvdienas, kad aiziet uz to filmu, lai, nu, man cerība, protams, ka varbūt noskatoties to filmu, par kādu kāpēciņu mēs vairāk sajūtam, kas bija tie puiši, kas ir tas iemesls, kāpēc mēs aizējam nokt to svecīti un vispār svinam šīs dienas. Un, ja tā filma katram no mums tādu sajūtu iedos, tad es būšu ļoti priecīgs. Es ceru, ka tas piepildīsies.